this. Pieci, četri, trīs, divi, viens, aiziet. Rotors 4 no labās. 60. Kreisā 0 tramplīnā, lejā 80. Un labā 0-1. 100. Kreisais 4. Pozitīvs. Uz labo 3 ātrāks. 100. Labā 0. 80 augšā no vidus labā 0, uz kreiso 0 tramplīnā plus, 150 labais 1 tramplīnā, met plus, 140, tramplīns no kreisās uz vidu mēreni, met 20 kreisais 2, 50 labais 3, uz kreiso 1 pāri tramplīnam, un kreisā 0, 200 pa labo. No labās kreisais 2 pozitīvs, 60, tramplīns vidus plus, 70, labais 3, ātras augšā. Uz tramplīnu metrs no labās plus, 50, kreisais 1 ar pusi garš, 300. Rotors 3 no kreisās. Tālāk 100, labais 3, uz kreiso 2 ātras, 150, labā 0 tramplīnā, plus 40, kreisais 3, griežas ciet garš, labais 3, ļoti garš, uz kreiso 2, un no labās kreisā 0, tramplīns vidus, plus, lejā kreisais 1, uz tramplīns vidus un labais 1, pozitīvs 100. Rotors 3 no labās, 50, kreisais 1 augšā, tramplīns vidus, plus, un labais pusotra garāks, 200. Labā 0, tramplīns pa kreiso, plus, lejā, 250. No kreisās labais 2, mīnusā 50, rotors 3. No labās. Labā 0. 60, kreisā 0. Un tramplīns vidus plus. Vēl 40, kreisā 0 ciet, un labā 0 tramplīnā plus 110, kreisais 3, ātrs, 200. No labās kreisais 2 pozitīvs, vēl 200, kreisā 0 un vēl 200, galā labais 6. Apmāju 50, kreisā 0, 100 augšā, tramplīns vidus plus, 20, kreisais 1, neredz, droši, 200, un labā 0, tramplīnā plus, 60, kreisais 3, ātras, augšā 100, un vēl 100, rotors 3, no kreisās 80, labā 0, 100, no kreisās labais 2, ātrs 40, kreisais 3 ar pusi, 100, labais pusotra uz tramplīnu vidus plus, 40, tramplīns 10, labais 2 bērzi, stop, 70, kreisais 1 tramplīnā,